Re, viss ēters ir te. Turpinājumā mēs runāsim par jubilāru, kuram ir daudz draugu. Tiek lēsts, ka vairāk nekā 85 tūkstoši cilvēku varētu būt tepat pie mums. Tie ir studējošie, ko Latvijas izglītības iestādes ir nosūtījušas uz citām valstīm un arī uzņēmušas pie sevis. Bet jubilārs ir Erasmus Plus programma, kurai Latvijā aprit 35 gadi. Par šīs Eiropas komisijas izglītības mācību, jaunatnes un sporta programmas sūtību un šodien saruna ar tās departamenta direktori Zane Gailīte. Labrīt! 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 Labrīt. Sveicieni! Pirmkārt, paldies! Nopietnas cipars, tāds jau pieaudzis, pamatīgi, 35 plus. Tas jau... Jā, tas ir, šis cipars patiesībā sevi iemieso arī to programmas attīstību no pirmsākumiem. Jūs jau ļoti labi ieskicējāt šo flagmanu, ko zina visi, augstākā izglītība, studenta mobilitātes. Ar to arī tas viss sākās, protams, 35 gadus atpakaļ. Bet nu jau programma ir izaugusi tik plaša, ka šīs iespējas ir patiesībā pilnīgi visiem. Ja? Izglītības un mācību jomā programma piedāvā iespējas visos izglītības sektoros, sākot no bērndārziem, beidzot tātad ar augstskolām. Kad tu tam pats bērndārzi bērniņu paņem aizsūta prom, tagad tu mācīsies kādā grupiņā, piemēram, nezinu, tur Vācijas, Ziemeļrietumos? Tik vienkārši tas nebūs, protams, tieši šī iemesla dēļ, ka tas ir tāds maziņš bērniņš, bet mums ir jāatcerās, ka ļoti būtisku izglītības daļu veido pedagogi, protams, ja, un tātad Erasmus programma lielā mērā atbalsta tieši arī pedagogu mobilitātes un sadarbības partnerības izglītības iestādēm kopumā. Tātad šī sadarbības iespēja un starptautiskās kapacitātes audzēšana, sauksim to tā, katrai izglītības iestādei ir pieejama dažādos formātos Erasmus programmas. A, kas tas geogrāfiskais areāls iznāk? Ar ko ir sadarbība Erasmus Plus? Tā ir Eiropa tieši, Eiropas valsts, Eiropas Savienība vai ekonomiskā zona? Pamatā, protams, šī sadarbība joprojām notiek Eiropas ietvaros. Tās ir Eiropas Savienības dalību valstis, kandidāta valsts un Eiropas ekonomiskās zonas valsts, bet noteiktās aktivitātēs ar katru programmas periodu Erasmus programma iet plašāk. Nu jau tā ir atvērta augstākajā izglītībā visai pasaulē un pakāpeniski arī profesionālā izglītība virzās uz šo plašo tvērumu. Par šīm iespējām. Varbūt varat ieskicēt, kas ir tas, ko jaunieši, arī studējošie pedagogi, kā jūs teicāt, var izmantot, kur doties, kādas ir nozeres, kas ir pieprasītākās? Pārklājums attiecībā uz jomām ir ļoti plašs, uz izglītības saturu, uz izglītības formu, nu, uz jebko tas var būt orientēts. Tātad, ja izglītības iestāde redz, ka tās attīstībā ir nepieciešams stiprināt kādu komponenti, ko vislabāk var izdarīt ar starptautiskās sadarbības palīdzību, tad ir tiek apzināts, kur ir tie pedagogi, kuriem ir šīta profesionālā pilnveida jāveic ārvalstīs, kurā valstī vislabāk būtu to darīt, lai tā pievienotā vērtība būtu pēc iespējas lielāka. Tad tāds algoritms to nosaka speciāli. Nav tā, ka brauc, nu, kur gribi, tur brauc. Tas... Tieši tā mobilitāte, kas ir Erasmus programmas kodols, tā nav braukšana pati par sevi. Ja, tas nav tikai tādēļ, ka es gribu aizbraukt uz kādu valsti, jo es tur neesmu bijis. Šī mācība komponente katrā šajā mobilitātē, katrā sadarbības formātā ir ļoti, ļoti būtiska. Tātad ir jādodas tur, no kurienes es varu atvest vislielāko pievienoto vērtību, jo mobilitāte pati par sevi ietver kustību abos virzienos. Tātad es aizbraucu, lai iemācītos gūtu pieredzi, ko es vedu pēc tam mājās un pilnveidoju šeit sevi, savu pārstāvēto izglītības iestādi, vietējo sabiedrību un tā arvien plašākā mērogā. Kā visi tie, es minēju 85 tūkstoši, droši vien, ka ir kaut kāda daļa, kā to var atkal segmentēt, tie, kas aizbrauc, tie, kas atbrauc pa vecuma līmeņiem, bet kā tie, kas varbūt ir izteikušies vai šie viedokļi apkopoti, raksturo programmas dalībnieki, bijušie esošie, to galveno vērtību, ko viņi no tās saņem? Tā ir tikai tā profesionālā pilnveida vai vienkārši jauns horizonts, jauni kontakti, kā mēs zinām? Precīzi. Tas iegūmu spektrs ir tik plašs. Viņi noteikti katrs dodas ar kaut kādām ekspektācijām par to, ko sagaidīt, bet visa tā atgrieznākā saite, ko mēs saņemam, apliecina, ka bez šīm te profesionālās pilnveides profesionālās pilnveides iegūmiem nāk klāt arī, protams, dažādu personīgo kvalitāšu apzināšanās. Ja izrādās beigās svešvalodu zina labāk nekā iedomājās. Kontaktēties ar nepazīstamiem cilvēkiem var labāk nekā to spēj iedomāties. Un gatavot pats māk izrādās arī. Jā, tieši tā. Izdzīvot svešā vidē un veidot, jūs ļoti būtisku aspektu minējāt, Erasmus programmā šī te kontaktu veidošana, šī te tīklošanās, jo ir tāds
Erasmus pasaulē ir tāds teiciens, vienreiz pamēģini un netiec no tā vaļā. Ja? Līdz ar to, pamēģinot kādu Erasmus aktivitāti, iegūstot, paplašinot šo te kontaktu loku, uzreiz ir atspēriena punkts kaut kam nākamajam, un tā šie cilvēki turpina un turpina. Latvija ir arī uzņemošā valsts. Jā. Cik priecīgi ir tie cilvēki, kas šeit ir bijuši, vai mēs esam līmenī un augstumos? Jā, nevelti viņi ir izvēlējušies. Kaut kādu iemeslu dēļ viņi ir izvēlējušies, un liela daļa no viņiem atgriežas citu aktivitāšu ietvaros. Šī te uzņemošā funkcija, sauksim to tā, protams, lielākoties šobrīd joprojām ir augstskolu kompetencē Erasmus programmas ietvaros, bet arī citos izglītības sektoros šie te divi virzieni sāk attīstīties arvien vairāk, jo mūsu izglītības iestādes, arī skolas, arī bērnu dārzi, arī profesionālās izglītības iestādes un pieaugušo izglītības iestādes saprot, ka šī te starptautiskās kapacitātes audzēšana nenozīmē tikai to, ka mēs kaut kur dodamies, bet arī tā spēja uzņemt no citām valstīm pārstāvis. Praktiskie soļi, lūdzu, iezīmējiet. Nu, tagad saintriģējām droši vien. Varbūt nevienu vienu, kam zvanīt, kur rakstīt, kāds tas filtrs jāiziet, kāds siets jātiek cauri, lai var pieteikties. Kā to ir izdarīt? Erasmus programma savos 35 gados ir attīstījusies no šīs ļoti individuālās pieteikuma formas līdz tā saucamai institucionālajai pieejai. Un tas nav tādēļ, lai radītu kaut kādus lielākus birokrātiskos šķēršļus vai kalambūrus, bet gluži otrādi, lai šo te katras aktivitātes pievienoto vērtību varētu jau redzēt vairākos līmeņos, gan individi, gan iestādes, gan, kā jau es minēju, reģionālā, iespējams pat nacionālā. Tāpēc Erasmus Plus projektus šobrīd piesaka organizācija. Iestāde, ja? Tātad, jā, tieši tā. Izglītības iestāde apzinot to savu mērķi un plānus piesaka Erasmus projektu. Tas tiek labajā gadījumā apstiprināts, jo, ja kvalitatīvs projekta pieteikums, tad nav nekāda iemesla, lai to neapstiprinātu. Un tad jau izglītības iestāde tālāk šīs te plānotās iespējas piedāvā savam personālam, saviem skolēniem, audzēkņiem, studentiem un tā tālāk. Tā kā, ja kādam ir vēlme šobrīd radusies, iesaistīties programmā, noteikti vēršaties pie savas izglītības iestādes un prasat, vai jums jau ir Erasmus projekts, ja ir, tad kā es tur varu iesaistīties? Un ja nav, tad celieties augšā un taisiet tās. Vai kādi vecuma cenzi arī ir? Nē, mums ir Latvijā, es zinu, ka pieaugušo izglītības sadarbības projektā ir piedalījies arī dalībnieks 87 gadu vecumā, ja. Un tas nebūtu nenozīmē, Erasmus projektā piedalīties nebūtu nenozīmē, ka obligāti uzreiz ir jādodas uz kādu citu valsti, ja. Šie te sadarbības formāti ir arī par pieredzes apmaiņu un ne tikai fiziski dodoties uz kādu citu valsti, bet arī ieviešot citas valsts pieredzes savā iestādē. Ko, paldies, ka nācāt, ka izstāstījāt, lai arī šī jubileja izdodas ar spāru šodien, es saprotu, Kauncijiem kvartālā arī no vieniem dienā līdz 9 vakarā festivāls un tad, nu, lai arī jaunu daudz Erasmus Plus draugu turpmākajos gados. Paldies. Tiešām Kalciem kartāls būs dimdējs arī vakarā sadien laids. Tur spēlējas visu dienu sporta aktivitātes, radošās darbnīcas. Tā kā 35 gadu jubilē Erasmus Plus tiks atzīmēt diezgan tā.